Pirmkārt, ja mēs runājam, ja uzņēmuma vadītājs saka par akciju sabiedrību RBS Skals, tad es domāju, ka mēs esam tik sociāli šobrīd atbildīgi, cik tas vispār šajā situācijā ir iespējams. Un mēs mēģinām optimizēt jebkādas un dažādas izmaksas, bet ja mēs skatāmies darbinieku skaitu, tad pēdējā gadā mums samazinājums ir ļoti mazs, jā. Viņš ir mērams procentos mazs, jā. Mums apmēram kā 600 darbinieki tika nozlogoti, tāpat arī strādā šobrīd. Un kā Egles kundze saka, mēs arī šādas risinājumus jau pielietojam. Bet ja mēs runājam dziļāk par sociālo tā kā atbildību, un mēs vēršamies tā kā savas valsts virzienā, ja es mēdzu teikt regulātoru virzienā, tad atbildība nevar būt vienvirziena, un tāda viņa šodien ir. Tas, kas darbiniekam, jebkuram dzīvojušam, kas uzņemās kaut kādas darba devēja vai darba ņēmēja lomu, viņi interesē, protams, šīs sociālās garantijas. Viņi interesē, lai būtu tiesiskā paļāvība uz priekšu. Un tas, ko jūs jautājāt, ja teicāt par programmām, kuras apmācības, pārkvalifikācijas, tas ir tīri mans subjektīvs viedoklis. Un varbūt viņš nav goži pareizs. Bet es atļaušos tomēr teikt, ka viņš nepalīdzēs. Jo uz ko tad mēs pārkvalificēsim tos cilvēkus? Jeb no kā uz ko mēs viņus pārkvalificēsim? Nav kopēja plāna. Tas, ko jums jautās, ir teiks, jeb kurš uzņēmējs pretī, kad viņi sagaida tie, kuri ir gatavi uzņemties šo sociālo atbildību. Es nerunāju par tiem, kuri nav gatavi un nekad nebūs gatavi, kaut vai nemaksājot, teiksim, nodokļus. Tādā veidā palielinot savu konkurencespēju. Kāds ir plāns un stratēģija kopumā? Kādi darbinieki vai kādas profesijas mums būs vajadzīgas nākotnē? Kamēr uz to nav atbildēts, tikmēr tā ir tāda ilūzija par to, ka mēs darām un it kā palīdzam. Jā, mēs it kā palīdzam, dodot nedaudz tādu viltus cerību. Jo pamatojuma tam nav. Tātad jāsāk ir ar pašu sakni un sākam ar cēloni. Mums nav šī plāna. Ir jārada viņš, viņš ir jāapstiprina, un pie kam, kas ir ļoti būtiski, pie viņa ir strikti jāpieturās realizācijā. Lai nenotiek tādi brīnumi un eksperimenti, kādas šobrīd notiek. Mēs no rīta pamostamies, un mēs dzirdam par kādu nodokļu izmaiņu, par kaut kādu tiksim, samazinājumu, tad, nu, daudz ko citu, ja, kas faktiski sagrauj iepriekš izlietotos līdzekļus. Pie kam tie līdzekļi ir? Tā paša nodokļu naudiņa, tā tas nāk no mūsu budžeta, ja, kas vienu dienu tiek vienkārši norakstīta, jo tas nav bijis vajadzīgs. Līdz ar to tas mērķis pat nav nomērams, vai viņš bija sasniedzams vai ne. Manuprāt, tas ir svarīgi. Bet ko darīt, piemēram, tagad situācija un aizpaniem, nu, ir 50 tūkstoši bezdarbnieku, ir kaut kādas programmas, ir, ko darīt tam cilvēkam, kas ir kaut kādas? Redzams, labi tie kursi, nu tur īsti arī nav tās naudas, lai, kā saka, 150 tūkstoši cilvēku pārpacēt apmācību. Tur labi, tur viņiem 5 tūkstoši, tur viņi izskatās, vai tas ir, vai viņi uz pareizo ceļu pārpacē, vai viņi domā ilgtermiņā. Mm-hmm. Kas ir, kas reāli būtu tas idejiskais risinājums, ko darīt ar cilvēku? Man ļoti gribētos, lai es varētu iedot kādu recepti, kāds viņu izmanto un šo situāciju atrisina. Mēs varam paskatīties ne tālā vēsturē, jo mums ir bijuši līdzīgi šīs situācijas. Mūsu uzņēmums strādā jau 17. Gadu un līdz ar to ir izbaudījis dažādas Latvijas situācijas. Un šis bezdarbs jau ir bijis, tikai ne tādā, teiksim, apjomā pirmkārt. Otrkārt, nedaudz savādāk atskaits punkti ir bijuši. Cilvēki toreiz nebija tik nervozi, jo nebija šis kredītu sloks. Šobrīd ir kaut kāds minimālais maksājums, kas ir neizbēgams. Pretējā gadījumā to ir palikt bez īpašuma vai bērniem bez skolas, bez elementārām lietām. Līdz ar to tie cilvēki ir daudz agresīvāki, un viņi daudz agresīvāk meklē šos risinājumus. Bet tajā laikā arī mūsu uzņēmums tajā bija iesaistījies, mēs pieņēmām pie sevis bezdarbniekus. Mēs pieņēmām un viņus apmācījām šajā profesijā. Dažādās, nu, mūsu nozares profesijās, betonētāji, plīzētāji, krāsotāji. Pie mums strādāja līdz pat 50 cilvēkiem. Un tā bija sadarbība ar šo regulātoru, ja valsti, kur no savas puses arī deva kaut kādus līdzekļus, un mēs radījām šo vietu. Tas bija ļoti ideāls kompromiss, jo nebija jāiztērē lieki līdzekļi. Jā. Bet bija arī kaut kādi vairāk projekti, pie kuriem strādāt. Un mēs radījām šīs vietas. Mēs radījām arī kaut kādu konkurenci.
tas, ko, kas sliktā ziņa, kas notika ilgtermiņā, kad mēs savā ziņā upurējāmies uz to. Bet regulātors neko neizdarīja, lai šie cilvēki neizbrauktu no valsts. Šie apmātīti cilvēki šajā nozarē vienkārši aizbrauc uz Īriju, Angliju vai kur citur, ja strādā. Priekš viņiem pašiem nav slikti. Ja mēs runājam par nu, teiksim, Latviju, ja mūsu teiksim, nu, to pievienoto vērtību, kas nonāk IKP, tas ir tikai zaudējumi. Ja. Tātad šis plāns ilgtermiņā atkal netika nostādīts kā nepieciešams, kā darbspējīgs. Iespējams, ka tas šobrīd arī ir viens no risinājumiem. Mums vietas atļauj to darīt. Mums ir pietiekoši speciālisti, kas kvalitatīvi varētu šajā nozarē apmācīt strādājošos no citām nozarēm. Jā. Bet pie kādiem nosacījumiem, piemēram, jūsu kompānija, vai jūs būtu gatavi viņam paņemt kaut kādus, nezinu, kā tie 50 vietnieks, ko mācīt viņiem iesaistīt, kas būtu? Nu, mēs varam paņemt 5, 25 un 50. Jā. Tas nav, šis skaitlis, ka barjera nav tā, kas, teiksim, mēs nevarētu izdarīt. Jā. Arī mums šobrīd ir vajadzīga šī stratēģija plāns uz nākotni. Kāds viņš būs? Ja šobrīd, teiksim, pēc tās likumdošanas, kāda mums ir, ja mēs pieņemam cilvēku darbu, un mums viņš ir jāatbrīvo pēc tam, tas, cik mums ir jānomaksā naudiņas, ir ļoti lielas summas. Mums garantijas, ka viņš nostrādās, teiksim, 3 mēnešus, 6 vai 12 vai vairākus gadus, nav. Savukārt tiem cilvēkiem, kas strādā šeit, un ir cilvēki, kas šeit strādā 10 gadus, ja, viņi tā kā grib būt tā kā droši, ja, par to, ka tas darbiņš būs uz priekšu. Tātad, ja mēs runājam par celtniecības nozari, visās krīzēs, vienalga šajā kontinentā vai citā kontinentā, būvniecība ir bijusi tā, kura tiek stimulēta. Stimulēta, jo pēc, teiksim, statistikas, kāda ir, teiksim, Eiropas Savienībā, nesaku, teiksim, Latvijā, jo Latvijā statistika ir nepareizi, netiek aprēķināta pareizi, katrs devītais ir nodarbināts šajā nozarē, jo tas nav tikai būva konkrēts tur krāsotājs vai betonētājs. Tie ir materiāli ražotāji, materiāli izstrādātāji, vai tie būtu meži vai karjeri, tie materiāli, būvmateriāli tirgotāji un tā tā un tā tā. Tas ir liels nodarbināto skaits. Tātad valsts, pašvaldība domā kādā veidā iniciēt papildus, nevis nogriezt un samazināt projektu šajā nozarē, bet palielināt. Un tas nekādā veidā nesaistās ar izšķēdību. Tas kā reize ir kādā veidā pārvarēt pareizi šīs krīzes, jo visi šie nodokļi caur algām, caur nomaksātiem nodokļiem un citiem uzņēmumiem, viņi atgriežas atpakaļ budžetā. Tas būtu, teiksim, risinājums, ko mēs esam jau piedāvājuši. Tas nav nekas jauns. Mēs arī neko jaunu, teiksim, tādu kā Latvijas situācija neizdomājam. Mēs skatāmies, kādas ir bijušas līdzīgas situācijas citur un kāda lēmuma ir. Adekvāti lēmumu pieņemt, ja es te bedinātu darīt to šobrīd. Tad, ja mēs zinām, ka nākošā gada, teiksim, būvniecības programma ir tāda un tāda, nu, kaut kādā saprotamā apjomā, ir uzņēmumi, kuriem ir atbilstoša kvalifikācija, pieredze to darīt, ja. Gribētu teikt arī, nu, Latvijas uzņēmumi, ja, jo tādi vēl ir palikuši, nav tā, ka mums neviena vairs nav. Viņiem ir iespēja kandidēt uz šiem projektiem un iespējams, ka viņi saņem plus vienu punktu, tas nebūtu daudz prasīts konkurencē pret citiem, ja viņi sadarbojās ar valsti un nodrošina šīs darba vietas. Ļoti uzskatāms un saprotams piemērs. Ja šis tādā veidā un spēles noteikumi tā tiktu uzstādīt, uzņēmumi, nu, viņi būtu visi ieinteresēti to darīt. Plus būtu jāapskatās, vai nav jāpamaina, nu, nodokļu, teiksim, likumdošanas bāze attiecībā uz šādiem gadījumiem.